vietā internetā un mēģināju saprast, kur tad es varu iegūt izglītību, protams, neizpētot visu kaut ko, bet šeit uz slaida man salikās, man liekas, tā kā ārkārtīgi dažādas iespējas, gan mācas vidusskolas piedāvā, gan es varu doties uz Baltijas Krievi institūtu, un Rīgas ekonomikas un biznesa skolu, gan es varu iegūt viena gada stipendiju Harvards dizaina skolā, līdz 4. Janvārim bija pieteikšanās. Tā kā, man liekas, es apzināti domāju šajā tēmā parunāt par šo interjeru dizaina tēmu, jo tas, kā apgūt interjeru dizainu, vismaz man ir liela mīkla, vai tie ir tikai kursi, vai tur ir jābūt kaut kādai lielai pamatizglītībai, vai pietiek, ka es beigus mākslas skolu, Tāpēc, man liekas, kam vēl labāk, kā to uzprasīt kā arhitektiem, par cik viņi rada šo konceptu būvēju, un tad vai nu kāds nāk iekšā un vai nu papildina to, ja varbūt visu sajauc.